Karoši cilvēki nav laiks daudz runāt, atmiņu kamerai beigsies, tūlīt 2 minūtes var filmēt. Jā, karoši, kā jūs... Ej, tu karoši neko nesaprot, kas notiek vispār, jo mēs tikko pamodāmies, mums ātri jāsteidzās, karoči, jau ārā gāž lietas, tāpēc mums pēc iespējas ātrāk vajag sataisīties un doties uz mājām, uz recharge mode. Ir slikti, ir traģiski, jā, vajag pārsūtīt failus, vajag uzlādēt lietas un tam līdzīgi. Ir traģiski sajūtas, slimība, ļoti liela iespēja. Ārā tornado un lietus, bet mēs tāpat, mums tas viss ir jādara. Ko mēs sēdēsim te? Nē. Kāpēc? Mums laikam ir jājauc no telts, kaut kur jāliek. Jā, un tad pēc tam... Tad jāiet mājās ir. Jā, un tad jānāk atpakaļ, jātais no jauna. Nesimāk. Šāpnis jau. Traģiski, jā. Laiks ārā traģisks. Līsts, kā redzams, smiltīs. Jā. Tas ir mūrks. Tur izskatās, ka, tā kā jūra tuvojas, kā viņš saucās, paisums. Ir sūdrē. Ir sūdrē. Mēs izlēmām nejaukt nost, bet atstāt šitā. Jā. Cerams, sūdi mums nebūs nekādi un neaizpūtīs. It kā nostiprinājām ar daudz akmeņa. Tos musers mēs nesam miskastē. Jā. Un esam izdarījuši visu, lai šis neizskatītos kā cūkūts. Mums viss tīrs kaut cik satīrīts. Tas atkarīgs no augstajiem spēkiem. Jā, bet tas jau uznāks, tas būs murks pēdējais. Jauķī pa smīdzini, bet tur būs gāziens. Tur tālumā varbūt var redzēt. Jā, viss jāiet līdz pieturei. Taču mēs jau kādu stundēju. Man jau reāli riebjās. Man no lāpām degšķidrums uz rokām izlīt. Kaifs. Tur jau ir, tur pa bišķi var redzēt apmēram. Tu man iedūt! Jā. Jā, bet jāiet paskatīt. Taifūns reāli. Ir. Tas tā ir tur, jā. Tāds murks. Piedodiet, varbūt nedzird neko, tāpēc es paļauju. Taifūns ārā ir. Reāli tik traģisks laiks, tas ir murks. Ir reāli, viss ir sasvīdis. Sajūt, ka šis saslimt var. Totāli. Ir sasvīds, bet man nav tas sunīts, es laikam jau to teicu, rāvējs vajadzēja. Un es nevaru aiztaisīt ciet. Pasties, dvielas kā šādi. Jā, šādi izskatās. Visi ejam tur augšu. Beidzot, šī vien dīvaina māja. Tikko izmetām. Ja kāds varbūt atcerās. Nepiemin to. Tas bija bēdīgs moments. Šis arī ir ļoti bēdīgs moments. Jā, tur plus laiks vēl atbilstošs. Tur bērni izmet, ja kas kaut kā. Jā, tur jaundzimušo izmet ārā. Mums ir videoklips kanālā, variet noskatīties, atrast. Mums ir jāiet uz pieturiņu, kas ir kaut kur tur. Un cerams, ka autobus būs 3. Jā. Te ir tāds miers salīdzinot ar to, kas tur pie jūras bija. Žēl, ka tur tā nav. Vairākas reizes naktī bija tā, ka
pamostās tikai tāpēc, ka tās plēvis vienkārši uziet gaisā. Jā. Un liekas, ka plēvi nolido nost. Tu vajag vērt vaļā un skatīties, vai viņi neaizlidoja. Tas bija murks totals, un ķipa viss normāli, un pēkšņi... Tas ir... Jūs nevariet iedomāties. Tas nebija. Un tā, ka jūs gulēt, jūs arī automātiski domājat, ka tur kāds plēš pirmajā simtaļā varbūt. Crazy. Jā, bet mēs tuvojamies kaut kam, bet Tūpels slāpis jau viņam visiem. Jā. Jā. Papēdis slāpis. Kopējā, kā tu jūties kā cilvēks? Kā lietā labāk pasaka, izdrāsts. Okay. To laikam var likt. Tad jautājums ir sekojošs. Ko labāk? Es vēlreiz uz Kuldīgu censtos labāk iet. Precīzi. Bet es šoreiz jau sagatavotos aptīt plāksters, iesmērēt tur pirkstiņus starpās. Es reāli sagatavotos. Jā. Šoreiz es aiziet laikam līdz tai Kuldīgai. Nekā šito. Šis ir murks. Es neesmu gulējis ilgāk pa 3 stundām visu šīs dienas. Šis ir totāls murks. Tas ir murks. Nu reāli nevar aizmigt. Ciets tur ir. Jā. Pamēģiniet uz grīdas pagulēt. Nu nevarēs pagulēt. Mirt gribās reāli. Jā, nu tā es jūtu. Ok, īsti sapratu. Mums te 50 minūtes kaut kur jāsēž. Karš, skatieties. Viss ir super. Skatieties. Jēee! Kā lai līdz vakaram izžāvē Tūpels? Labs jautājums. Man liekas, būs reāli kaut kāds zābaki jāatrod, es nezinu. Kaut kas izmisumā. Jo man otrās šitāda veida Tūpels ir Igaira. Maš vienkārši, es nezinu. Vienkārši pat nevar neko plānot, vienkārši jārīkojās, vienkārši pa kaut kas pa mājās jāpaņem un viss. Tad plāns ir tāds. Aizbraukt mājās, pārsūtīt visus atmiņas karti, kas tur ir. Reāli piedodiet, ka ar telefonu tiek filmēts, ir reāli vairs nav kur filmēt. Un tad ir jāpalādē powerbank, kameras, tas ten, akumulātori jālādē. Telefons droši vien jau, protams. Tad nomazgāties. Obligāti. Uzēst kaut ko, es tikai nezinu ko, jo man nekas nav. Tad vakarā man brālis ķipa vedīs atpakaļ. Tad atvedīs droši vien te, un tad mēs iesim atkal ar kājām. Jā. Interaktīvs jautājums skatītājiem. Rakstiet komentāros, cik ir ilgākais jūs esat izturējuši bez iešanas, mazgāšanās. Tas ir duša vai vanna, vienalga. Mēs neskaitām tā kā bērnībā, jā, kā mēs skaitām tā, ka jums ir virs 18. Cik ir ilgākais? Laiks ir tik traģisks. Augsts un līst. Reāli traģisks laiks. Es saku, cilvēki ir reāls sūdi. Man ir aizdoma, ka ir totāls sūdi. Kas saka, imunitātes ziņā. Tas, ka nav tās zeķi, tas ir... tas ir... Šūs plikām kājām. Pēc plikas kājas, un tās Tūpels ir slāpīs jau. Un tā gulēt pa nakti ar vaju. Un tieši kājas ir tur, kur ir durvis uz teltī. Kur pūš. Sāk, man liekas, sūd, es iešu mājās, es izmērīšu temperatūru. Cilvēki, esam mājās, jūs redziet. Biju veikalā, nopirku pankūks uzcepu. Kafiju iedzeršu.
šis viss ir jāpārsūta man tūlītās. Lampas, lukturi, kamera, viss tiek lādēts, tagad uzlādējās, jā. Jā, un kaut kur uz vakarpusi man brālis solīja, ka mūs aizvedīs atpakaļ uz to vietu, kur mums ir telts. Nu, negluži tur mums tāpat ar kājām būs gabals jāiet, jo tur ar mašīnām nav reāli tikt. Tāpēc, jā, bet nu viņš mūs aizvedīs, tad mēs iesim ar kājām atpakaļ tur. Cerams, telts stāvēs uz vietas vēl joprojām. Ārā līst. Jā, vēl līst. Cerams, ka nenopludīs mūsu telts, jo gribās gulēt sausumā. Vēl termometrs spiežās ārā. Gribās izmērīt, jo ir tāda dīvaina sajūta. Es neatceros, vai es teicu vai neteicu, bet no man kopš pirmās dienas reāli acis sāp un nepāriet. Un kauls tā kā laužu. Uzēdīšu, nezinu, atpūtīšos cik vien var, un tad braucam atpakaļ. Pīsiņš. Kas mums te būs, ko bratiņ? Izskatās, ka nav. Ir 36 un 8 laikam. 36 un 8. Nu, it kā tas nekas nav. Takš to čiliņā. Tā nu, kad cilvēki tagad bija mājās, ņēma drēbes un izmērīja temperatūru. Nu, teiks tā nav baigi spīdoši. Bija nojauta esot tur diezgan sūdīgi pašsajūta. Nu, jācer, ka būs labāk vai ka būs enerģija vismaz izdzīvot atlikušās dienas. Pieši pie vecās kameras atpakaļ. Gaidam, kad brālis atbrauks. Jā. Bet tu jau nezini. 37, 8, bratiņi. Atceries, ko es pirmajā dienā tu teici? Zeķis es reāli teicu, ka saslims. Nē, 37, 8. Es iedzēru ibumetīnu, paracetamolu, 2 tejas ar medu un kafiju vien. Nu, es arī mērīju, bet man nebija. Man ir sajūta, ka ir, bet man liekas, tas ir kaut kas cits. Man ir līdzeles zāles, ja gadījumā man naktī gulēs. Jā, bet iegāju dušā un palika labāk. Reāli es nebiju kopš 4 dienas bijis dušā. Viss smirdēja tā kā bombas, bet tāpatām es krēkli neapmainīju. Nu, atbraucam. Atbraucām un... Izdomājām nevis pie jūras iet atpakaļ, bet mežā. Mežā, jā. Un ticēt vai nē, sliktākais scenārijs ir sācies. Līst. Jā. Reāli līst. Jādzīvo ir. Izvēles nav, kā saka. Bet, vismaz šeit ir mierīgs un skaisti. Jā. Jo, mums uz turieni māja re, kur tur varbūt var redzēt. Jā. Gāž, tur totāli gāž. Un tur arī. Jā. Nu, ir sūdi. Jāpaspēj ir slēpties vismaz aiziet. Mēs ejam. Tūlīt tas Viņi ir milzīgi. nereāli. Kas tas? Nu, ir sūdi. Reku telts. Un es pamanīju, paskatieties, cik tālu iet tā tie viņi. Jā. Reāli gandrīz līdz telti. Sūdi. Totāli es sūdu. Lielāks vējš un pakaļā būs. Parasti naktīs ir traka. Tad var uzzināt. Aga. Mūsu konstrukcija noturējās. Paskatieties. Kārtībā. Ja viņi izturēs šodien, viņi var izturēt jebko, kā saka. Mans jautājums ir tāds, kas notiek iekšā, jo šeit ir tik slapjš. Ak, nē. No kā? Tūlīt sāksies. Bišķiņķi pa paver.
Savs, brati! Let's go! Mēs varam dzīvot! Kas ir? Tu domā, ka tu varats, ja? Tu nav nekas! Dzīvot! Paskatīt! Oh my god! Please! Šurp nāc! Jā, Varam palikt 3 nedēļas. jādomā, ko ar šito darīt. Jā, ja mēs gājām lejā pa kāpām un visi Jā. pakaļā. No ko tiekamies gan jau iekšā. Tu tur nomir? Es gribēju iet ārā, tu iekšā. Tornado sākās. Reāli cilvēki briest sūdi. Paskatieties, kā tā telts krātā. Reāli briest sūdi. Tā tālāk ir virciet. Baļīt, kā krātās. Bet, protams, ir tāda mājīguma sajūta, ka tu atrodies šeit. Nevis ārā. Jā, nu neteikšu, protams, ka ir baigs silts tajā. Bet vismaz te ir kaut kas, nu. Jo vējš te netiek, pateicoties tam, ka ir tā plēve gar malām. Tā plēve nelaiž cauri ne ūdeni, ne vējs. Vējš tikai nāk caur šejieni, reāli kājās pūš iekšā. Jā, man reāli vienkārši baili. Tagad ir vēls, jā. Bet man bailes ir tās, ka tā jūra nepienāk pārāk tuvu. Jā, Ka- ja jūs redzējāt, kur Jā, bija. ka mēs, jo pa nakti būs vēl lielāks vējš, mēs vienkārši liksim kājas ar vai nu Oh arī my sliktākajā gadījumā. Jo, okei, te ūdens nevar tikt iekšā, jā. Bet, ja tie ir viļņi, viņš šļakstīties var te sākt pāri. Un sliktākais, ka tas var notikt, ir naktī, ja mums naktī nav kur bēgt. Oh, Dievs, es reāli negribu pat vizualizēt kaut ko tādu. Un, oh my god, un pat tad, ja tas ir naktī, tas nozīmē, mums būtu jāiet ar kājām 5 kilometri, līdz mēs tiktu uz sauszemes. Un tad no turienes mums vēl būtu jāiet kaut kā 10 kilometri, līdz mēs tiktu līdz kādai pilsētai. Ak, Dievs, tas ir murgs, ja godīgi. Nu, laikam jāparāda, kas ir paņemts līdzi. Nu, tur pāris drēbes es paņēmu, reku krekli jaunu paņēmu. Bet svarīgākais, ko es jau sen gribēju no pirmās dienas, es beidzot paņēmu. Tātad tu gribi teikt, ja tev būtu jāizvēlās savs last meal cietumā, šīs būtu viens no tiem, ko tu gribētu iedzert? Jā. Okay. Oh my god! Ko vēl es paņēmu? Šito paņēmu saldējām, protams. Kurdu bez Nu, brati. Tad vēl tur mājas des vēl vienu paņēmām, tur tunčs paņēmu. Karoče, standarta ēdiens, jā. Jā. Lai ir ko ēst. Šito krekli es uztaisīju, man liekas, būs tradīcija. Nevis tradīcija, bet es viņu atstāšu līdz pēdējai dienai, lai zinātu, cik ļoti krekls var sākt smirdēt, nemazgāts un visu laiku valkāts. Tāpēc es šito atstāšu līdz pēdējai dienai, tas ir viens fakts. Otrs fakts, man ir sajūta, ka ir totālā pakaļā, tāpēc pēc šī kadra es uzreiz dzeršu iekšā kaut ko zāļaini. Nu, ne, tas bija nepareizi izklausījās, tas izklausās weed. Nē, kas ārstēs. Ķipā viņam temperatūra, viņš tā domā. Žēl, ka es reāli vajadzēja paņemt termometru. Aha, un tad pa nakti uzgulsies virsū, un tad mēs nomirsim no toxic waste. Labāk tā nekā no plauškarsuņa. Bet jā, karoče, man arī ļoti svarīgi lieta, jo visu laiku dzert to stulbo ūdeni riebjās. Reāli riebjās, tu gribi kaut kas savādāk, un tāpēc es paņēmu šito. Tas ir mans mīļākais dzēriens, kas.
Jā. Kaut kas, lai bišķiņ gāzēts ir, jo tā gāze, kas ir iekšā, tev uzmundrina kaut kādā veidā. Viņš uzmundrina, bet iedod power. Un turpinot... Jā, sāk līt iekās. Jā, sāk līt, tā ka tev būs jāsien ciet tas prikals ārā. Un arī es šito uzskatu kā 2 ēdienreizes un bez čipsiem nevar. Nu, protams, sieru bumbiņas neko citu nevar iedomāties, bet šitie ten sūdi, es saku, te ir 2 ēdienu porcijas, jo no viņam var paēst. Nevis paēst pilnvērtīgi, bet tev ir sevi, ka tu neko citu vairs negribi pēc viņiem. Jo tā mutu plīst ārā un tev ir pilns vēders. Un jā, un tur sīkums somā vēl cepumu un tam līdzīgi. Šīs bija svarīgās lietas, par ko es sapņoju visu nakti. Un cerams, ka viņi man izglābs un mūs šajā murgainajā naktī, kas izskatās, ka nāk, jo šis būs murgs. Ko? Vienkārši, gulēt ir krietni par agru vēl. Jāpačilo ir, ziniet. Un uz zemes gulēt, ir sāpīgi, reāli, tā kā uz akmeņiem. Tāpēc es izdomāju šitā. Un uz guļammais virsū. Tāpēc, lai nesaplēst šito telti, jā, lai mums pēkšņi netek iekšā ūdens. Tāpēc, jā, šitā bišķi pasēties. Jā. Jā, jūs domājat, ka šis ir, ka te ir daudz ko darīt? Tas ir slapjums. Man liekas, vajag ātri ciet to prikalu. Kur? Mēs mirsim! Vajag ciet to sūdi. Mēs reāli mirsim! Nu ir pakaļā. Kur tas triķis? Es nezinu! Kas notiek? Tas nav normāli. Manā pusē, ir augšā. Ir sūdi. Tas tāpēc, ka viņš ceļās augšā un tur ūdens pil iekšā. Jā. Vajag ciet, kur ir tas sūds? Nezinu. Ārā laikam tad. Ko tu lej? Karače, atradām reku striķis. Jā, viņš te vēl bija iekšā. Tagad mums ir mērķis paprovēt. Ķipa plāns ir šeit un šeit savilkt kopā. Jā, viņi vai visos 3. Ak, nē, kojies, brāt. Tā kā no iekšas, tā kā mēs atstājām pirms tam. Tā, lai viņš nekratās. Un ja viņš nekratās, tad mazāk iespēja, ka viņš slapš paliks. Jā. Šis nav patīkams process, bet vienīgais process, lai mēs varam uzvarēt šos dēmonus. Lai, bratiņ! Šis ir tas, kas mūs šonakt varbūt izglābs no sūdiem. Jūs paskatieties, cik tuvu jūra nāk. Tur, kur es spīdinu, tur ir slapjums pēdējais. Tā kā ļoti tuvu ir tas ūdens. Jā. Es ceru, ka viņš nenāks tuvāk. Laiks iet gulēt. Es skatos prognozes. Un parīt, aizparīt, aizparīt. Lietus. Tas ir murgs pēdējais. Fokus es segu viņu. Cerams, ka izdzīvosim. Nezinu, ja izdzīvosim, skatīsimies, ko mēs rīt darīsim. Tāpēc, ka es nezinu. Man ir plāns, tā kā šis bija plānots, ka mēs iesim mežā gulēt, jā, bet tas plāns nerealizējās. Mēs paliekam pie jūras, kā jūs redziet. Un tad, lai kaut kādā veidā labot to, man ir plāns, ka rīt mēs varētu aiziet eksplorot mežā. Real exploration in woods. Spoku medības kaut kādas tumsā.
Taču, ja rīt būs normāls laiks, tad varbūt varētu kaut ko tādu uzfilmēt. Bet nu to mēs redzēsim, jo nu pašlaik ārā ir murks totāls. Šī laikam trakākā nakts. Šī ir trakākā nakts, jā. Nu jā. Tas ir viss, jā, nu. Nu mēs gulēt tagad ar Tyler One fonā. Tieši tā. Karoče, jā. Paldies, ka noskatījāties, nolaikojiet, pieabonējiet kanālam, ja kāds to nav izdarījis. Reāli kāds to nav izdarījis. Izdariet, lūdzu. Paldies, ja jūs to izdarījāt. Ejam gulēt un cerams, ka būs gūti. Mēs izdomājām aiziet līdz kaut kādam mežam un vienkārši eksplorot tur naktī tumsā. Mērķis ir uzzināt, kas dzīvo šajās kāpu zonās. Mēs gājām, es izdomāju paspīdināt, kas tur augšā. Es tā pārmīzi jēgu, man likās, tas ir čuvaks. Pa delegāciju. Šis tā. Man zosāt. Man zosāt. Tas bija, tas skaņi nebija. Tas bija tik weird. Kaut kas...